Re! Viss ēters ir te! Latvijas Brīvo Arodbiedrības Savienība sadarbībā ar Frīdriha Eberta fonda pārstāvniecību Latvijā 3. novembrī tātad šodien organizē ikgadējo darba tiesību fórumu. Par kādiem jautājumiem formā diskutēs to šorīt vairāk jautāsim Latvijas Brīvo Arodbiedrības Savienības priekšsēdētājai vietniecei Itai Joškājai. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja, gribētu teikt, ka darba tiesības noteikti allaž aktuāla un svarīga tēma un pieminama, iezīmēja tos būtiskākos jautājumus, kam šoreiz tiks pievērst uzmanību tā pastiprinātāk šodien gaidāmajā formā. Jā, tātad šodien mums darba tiesību formā būs tādi četri lielie tiesību bloki. Pirmais bloks būs par arodbiedrību tiesībām un arodbiedrību tiesību īstenošanu praksē. Noteikti visi ir dzirdējuši par arodbiedrībām, bet bieži rodas jautājums, ko viņus vispār dara, ko viņus var izdarīt un kādas ir viņu tiesības. Nu, lūk, tad skatīsim gan no šī tiesību viedokļa, ja, kur mums būs lektori, pastāstīs, kādas ir likumos paredzētās tiesības. Mums būs arī praktiķi, kas stāstīs no dzīves, no savas pieredzes, tātad kādu pievienoto vērtību, izmantojot šos tiesības gūst gan darbinieki un patiesībā kādu labumu var gūt arī darba devēji. Otrais bloks mums būs par darba laiku un darba laika uzskaitu. Mums ir ļoti daudz dažādi darba laiki, un es pieļauju, ka cilvēks, kurš nav jurists, tiešām varētu samulst no tā, cik dažāds ir tas regulējums. Nu, lūk, tad mums ieviesīs skaidrību par to, kāds ir tas regulējums, jo viņam dažādi atšķirīgi šie te panti, kas tiek piemērojami. Un vēl mēs praksē, tad, kad mēs domājām, kādas tās tēmas mēs varētu skatīt šogad darba tiesību formā, mēs pamanījām, ka pēdējā laikā ļoti daudz dažādi semināri maksas. Un, starp citu, šo es gribētu uzsvērt, ka darba tiesību fórums ir bezmaksas pasākums. Nu, lūk, un mēs pamanījām, ka ļoti daudz tiek organizēti pasākumi par darba laiku un darba laika uzskaiti. Līdz ar to mēs nolēmām pastāstīt arī par to, kādā veidā var uzskaitīt šo te darba laiku, jo to var darīt gan vienkārši, gan arī izmantojot programmas. Starp citu, par darba laiku iejaukšos attālinātais darbs noteikti savas korekcijas ir viesas un ir daudz cilvēku, kuri saka, ka tagad viņi strādā vēl vairāk, tāpēc, ka burtiski visu laiku pie datora, tev nav iespējas aiziet, un visi zina, ka jebkurā laikā arī 9:00 vakarā priekšnieks var pateikt, man tagad vajag šo un uz sitienu, un cik tas atbilst darba tiesībām? Lūk, tātad par šo mēs arī runāsim fórumā un runāsim gan tajā sadaļā par darba laiku un darba laika uzskaiti, un arī es aicinu noklausīties pēdējo sadaļu, kas mums būs par nākotni, par darba tiesību nākotni, kur mums stāstīs kolēģi runātāji par direktīvām, par priekšlikumiem, un starp citu viens no šīm te priekšlikumiem ir par tiesībām būt bezsaistē. Formāli skatoties, teikšu jums tā, mums šobrīd darba likums ir ļoti labs, jo izejot no tām definīcijām, kas ir darba laiks un kas ir atpūtas laiks, mēs jau varam secināt, kādas ir pušu tiesības un kāda ir darba devēja pienākumi. Tai pašā laikā, protams, ka praksē mēdz būt izplūdis šis te regulējums un varbūt cilvēkiem nav skaidrs, bet tieši tāpēc es mudinu visus pievienoties darba tiesību fórumam, noklausīties un varēs uzdot arī jautājumus, tā ka klausoties varēs iesūtīt un aktīvi piedalīties šajā darba tiesību fórumā. Šī gada 1. augustā ir stājušies spēkā apjomīgi grozījumi darba likumā, vai šī apjomīgie likuma grozījumi tā būtiski veicinājuši tās darba tiesības efektivizējuši šo visu? Veicinājuši ir noteikti vairāk, tātad šie te darba likuma grozījumi vairāk bija saistīti, lai pārņemtu direktīvas. Ja? Tātad, principā, tas bija Latvijas pienākums pārņemt šīs te direktīvas. Nu, būtiskākie grozījumi, ko noteikti visi mēs bijām dzirdējuši, bija saistībā ar šo te pārbaudes laiku. Ja? Tātad ir ieviesta šī te trepe. Tāpat ir, protams, piešķirtas arī papildus tiesības darbiniekiem. Protams, lielāka skaidrība un vairāk tiesības, kas noteikti ļoti apsveicami. Vai varat minēt kādus tādus skaļākos, kliedzošākos darba tiesību pārkāpumus, kas pēdējā laikā ir konstatēti? Nu, ziniet, ļoti ar dažādiem iesniegumiem un sūdzībām pie arodbiedrībām vēršas. Es pat jums nevarētu pateikt tādu vienu konkrētu kaut kādu pārkāpumu,
kādu kurus darba devēji mēdz pieļaut, viņi ir ļoti atšķirīgi. Viņi ir gan saistībā ar darba laiku uzskaita, tādēļ mēs forumā par to runāsim. Tāpat ir bijušas sūdzības par šo te vienlīdzīgo darba samaksu, un starp citu vienlīdzīga darba samaksa varbūt sabiedrībā ir iegājies tāds stereotips, ka vienlīdzīgai darba samaksai ir jābūt starp atšķirīga dzimuma pārstāvjiem, bet patiesībā vienlīdzīgai darba samaksai ir jābūt arī starp viena dzimuma pārstāvjiem, kuri veic vienādu darbu vai vienādas vērtības darbu. Un lūk, praksē rodas arī šis te jautājums, ko īsti nozīmē vienlīdzīgas vērtības darbs, tāds diezgan neskaidrs tas formulējums. Un arī par to mums būs runātājs, kas ieviesīs skaidrību un sniegs atbildes. Starp citu, pēdējā laikā diezgan daudz ziņas bija starptautiskajos medijos par to, ka Amerikas Savienotajās valstīs lielie giganti ķēdes, kā Starbucks, Amazon un tamlīdzīgi, ļoti aktīvi cīnās pret to, lai darbinieki neveidotu arodbiedrības. Līdz tam, ka tiek slēgtas pat atsevišķas Starbucks nodaļa kafejnīcas, kurās tad darbinieki bija tie aktīvie, kas grib veidot arodbiedrības un visādā veidā cenšas viņus apspiest un nospiest šīs aktivitātes. Kā ir Latvijā, ja uzņēmumā darbinieki izdomā, mēs tagad veidosim savu arodbiedrību, mēs iestāsimies, cik tādi saprotoši, cik vispār atvērti tam ir darba devēji kopā? Ļoti dažāda, protams, ir tā pieredze, ko mēs dzirdam. Pirmais, ko es gribu pateikt, ka tajā brīdī, kad cilvēks pieņem lēmumu stāties arodbiedrībā, viņam par to darba devējs nav jāinformē. No darba likuma izriet, ka vienīgais gadījums, ka darba devējs ir tiesīgs vērsties pie darbinieka ar jautājumu, vai tu esi vai neesi arodbiedrības biedrs, ir tikai tad, kad darba devējs ir paredzējis uzteikt šo darba līgumu. Bet mums ir tiešām arī daudz uzņēmumi, kuri ļoti labi sadarbojas ar arodbiedrībām, jo te es gribu ieviest arī šo skaidrību, ka darba, kā arodbiedrība, tas nav biedz darba devējiem, patiesībā tas ir sadarbības partners. Un par to mēs arī šodien darba tiesību fórumā runāsim visos šajos te moduļos, jo no vienas puses, protams, arodbiedrība pārstāv un aizstāv savu darbinieku. Protams, tas ir mūsu pamatu uzdevums. Bet mums jau tas mērķis ir, lai tiek ievēroti darba likumi un lai darbinieks jūtas labi un droši darba vietā. Un te man gribas domāt, ka tie darba devēji, kuri ir sociāli atbildīgi, un mums taču ļoti daudz darba devēji, kuri jau šobrīd arī bez arodbiedrībām ļoti rūpējās par saviem darbiniekiem. Tas, protams, ir izaicinājums arodbiedrībām, kā arī šajos apstākļos būt noderīgām, kādus pakalpojumus piedāvāt un rast, principā, kopīgu valodu arī ar darba devējiem. Jā, tas ir tas tiešais sadarbības partneris, ar kuru tev ir jāmeklē dažādi risinājumi dažādās situācijās, arī konflikts situācijās. Jā, skaidrs, ka situācijas ir dažādas, bet ja izaicinājumi darba tiesībās, problemātika un darba likumos, kurā pusē tad ir vairāk to izaicinājumu problēmas, darba devēja pusē vai darba ņēmēja? No abās, jūs saprotat, darba tiesības ir tik dzīves nevar definēt. Nevar to tā definēt. Ir no dažādiem skatu punktiem. Un vispār darba tiesības, tās jau nav tikai tiesības. Patiesībā tur ir trīs svarīgi elementi. Tās ir tiesības, tie ir pienākumi un tā ir atbildība. Un mums visiem sabiedrības locekļiem ir jāzina gan savas tiesības, gan savi pienākumi, gan arī savi atbildība. Un tāpēc ir arī šis darba tiesību fórums, kur mēs par to stāstīsim, lai mums visiem būtu tomēr vienota izpratne par savām tiesībām. Tā visi šie trīs aspekti, tiesības, pienākumi un atbildība. Tas attiecas gan uz darba ņēmēju, gan uz darba devēju. Un arī uz arodbiedrībām. Protams, jā. Skaidrs, nu ko, lai tiešām ražīgas diskusijas šodien formā un paldies šorīt par sarunu. Paldies. Latvijas Brīvo arodbiedrības savienības priekšsēdētāja vietniece Gita Oškāja šorīt pie mums